Paldies, Tēt, Tu esi vislabākais, Tu vienmēr atrodi man laiku, iedrošini izzināt pasauli un sapņu. Paldies, ka mani atbalsti un saproti. Tu piedod visas manas kļūdas. Māci man pienākumu, atbildību un drosmi. Tu gribi, lai top labāks. Paldies, Tēt, ka vienmēr esi man bijis blakus. Tu esi mans paraugs, kā mīlēt, sargāt un rūpēties.